Procentu likmju pieaugums uz Latvijas mājokļu kreditēšanu tirgu neatspēlējās tik ievērojami kā citās valstīs, norāda Latvijas bankas ekonomists Andrejs Kurbackis. Viņš skaidro, Latvijā hipotekārā kreditēšana zemā līmenī bijusi jau ilgstoši, tādēļ faktiski daudz zemāk, kur krist nav. Mums mājokļu krediti veido tikai 12% no IKP. Kopumā Eurozona, šis rādītājs ir pārsniec 30% krietni. Tirgus sabremzēšanos pērn izjutušas bankas. Pagājušajā gadā 11 mēnešos hipotekārajos kredītos izsniegtā kopējā summa mazinājusies par 15%. Pie vainas gan palielinātās procentu likmes, gan augstā dzīves dārdzība, gan arī neskaidrība par nekustamo īpašumu tirgu. Bankā Citadele skaidro, visi minētie apstākļi tik lielu ietekmi neatstājas nosacīt lētākiem, piemēram, sērijveida dzīvokļiem, tomēr uz lielākiem un dārgākiem mājokļiem gan. Ietekmēs tik tiešām tāds lielāks summas, virs 100 tūkstošiem, lielāks privāta mājas un dzīvokļu jaunajos projektos. Atbilstoši tam, pakāpeniski piesardzīgāk kļūst arī šo te jauno projektu attīstītāji. Kā redzams, tad šobrīd uz 2024. Gadā ir plānots uzcelt vien jau tikai 1100 jaunas mājokļas, kas varbūt ir nedaudz mazāk nekā iepriekšējos gados. Neskatoties uz šo samērā skeptisko attieksmi tieši no jaunu mājokļu attīstītājiem, neliela izaugsme hipotekāro kredītu tirgu šogad tiek prognozēta. Tie atliktie lēmumi mums ticība ir uzkrājušies, jo vēlmi iegādāties lielāku, skaistāku, energoefektīvāku mājokli mums ir. Tāpēc ir gaidāms, ka šogad šie atliktie lēmumi varētu tikt pieņemti. Līdz ar to, teiksim tā, ir vairāk apstākļi tam, lai šis gads būtu labāks nekā tas bija pagājušais gads. Lēmumam par labu hipotekāriem kredītam var palīdzēt paredzētie Euribor likmju samazinājumi, ko finanšu tirgu prognožu rezultātā savos piedāvājumos sākušas iecenot arī bankas. Euribor likme kā tāda jau vairākas, kā saka, nedēļas vai pat mēnešus jau sāk nedaudz lejupslīdēt. Kā vēl viens pierādījums tam ir tas, ka, pieņemsim, 12 mēnešu Euribor likme jau ir zemāk par 6 mēnešu Euribor likme, kam pēc definīcijas būtu jābūt otrādi. Lielāku izrāvienu tirgu gan bankas paredz vasarā, jo ierasts, ka cilvēki labprātāk maina mājokli tieši gada siltajā laikā. Tāpat vasarā Eiropas centrālā banka varētu mazināt savas bāzes likmes, tā norāda eksperti. Krišs Kairs, Igors Stāckas, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.